Mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām vecajā derībā pravieša Jesajas grāmatā 50. Nodaļā no 5. Līdz 10. Pantam. Kungs Dievs atdarīs manas ausis, es nedumpoju un nenovēršos, muguru es griežu sitējiem un vaigu bārdas plēsējiem. Savu vaigu es neslēpju no kauna un spļāvieniem, bet kungs Dievs palīdz man, tādēļ es netieku kaunā, tādēļ mans vaigs kā krams, zinu, ka kaunā nepalikšu. Mans attaisnotājs jau tuvu, viņš turēs par mani strīdu, stāsmies blakus, kurš stās man tiesā pretī, lai nāk, redzi, Kungs Dievs man palīdz, kurš gan atzīs mani par vainīgu. Redzi, tos nonēsās visus kā drānas, kodas tos saēdīs. Kurš no jums bīstas kunga? Klausieties viņa kalpa balsi, tie, kas staigāja tumsībā, kam nav gaišuma, tas, lai uzticas kunga vārdam un paļaujas uz Dievu. Tie ir svēto rakstu vārdi. Kunga kalps. Tas nav kāds īpašs amats vai kāds īpašs status, kā mēs dažkārt iedomājamies, lasot veco derību. Jā, ir pierasts par kunga kalpu dēvēt Kristu, par kunga kalpiem mēs uzskatām arī praviešus un apustuļus, vismaz Pāvils noteikti tā sevi apzinājās. Nereti par Dieva kalpiem mēdz saukt arī mācītājus. Biežāk gan tādā, varbūt mazliet ironiskā kontekstā. Taču šeit, Jesajas grāmatā, kunga kalps patiesībā ir ik viens cilvēks, kuram ir Dieva klātbūtnes pieredze. Un kurš šajā pieredzē smeļas spēku izturēt ikdienas grūtības un pārbaudījumus. Tātad tas var būt ik viens no mums, jebkurš no mums. Mēs katrs varam būt Dieva kalps. Taču vai esam? Vai vispār gribam būt? Un tas savukārt lielā mērā ir atkarīgs no tā, ko šis vārdu salikums mums nozīmē. Ko mēs saprotam, kad mēs dzirdam kunga kalps? Nu, ja tā godīgi man liekas lielākai daļai mūsdienu cilvēku, šāds vārdu salikums nenozīmē neko labu. Visa tā kungu un kalpu padarīšana izklausās arhaiska, novecojusi un turklāt vēl netaisnīga. Tā nav gluži tā sociālā iekārta, pie kuras lielākais vairums cilvēku gribētu atgriezties. Verdzība, dzimbūšana, vismaz rietumu pasaulē jau kādu ilgāku laiku vairs nav pašsaprotama un akceptējama parādība. Lai gan droši vien no otras puses nemānīsim sevi, paslēpusies zem citādiem nosaukumiem, zem citādām izkārtnēm. Šāda cilvēku savstarpējo attiecību izpausme nebūt negrib atdot savas pozīcijas. Jo cilvēkam vienmēr ir un droši vien būs dabiska vēlēšanās izmantot savu stāvokli, lai paaugstinātu sevi, lai nodrošinātu savu izdzīvošanu, ja nepieciešams, arī uz citu rēķina. Varbūt pat varētu sacīt, ka šodienas miljonāri un miljardieri
ir tie paši vakardienas aristokrāti? Vai šodienas apkalpojošā sfērā strādājošie ir tie paši vakardienas kalpi? Un dažkārt finansiālās saistības, kurās nokļūst mūsdienu cilvēks, brīvības un iespēja ziņā maz atšķiras no dzimbūšanas. Ja tu esi nonācis kādas kredīti iestādes tvērienā, ir ļoti grūti no tā tikt ārā. Tajā pašā laikā mēs, protams, varam būt tikai pateicīgi, ka, lai cik atšķirīgi mums klātos katram atsevišķi, mēs tomēr nedzīvojam tādās pasaules valstīs, kur pavisam burtiskā nozīmē verdzība un tirgošanās ar cilvēku dzīvēm aizvien ir ikdienas realitāte. Taču tas, ka varam būt pateicīgi, mūs neatbrīvo no kopējās atbildības, iestāties par cilvēka dzīves apstākļu uzlabošanu, ne tikai sociālā, ekonomiskā, bet arī brīvības, līdzvērtīguma un cieņas nozīmē. Bet kā jau sacīts, lielākai daļai cilvēku, kad viņi baznīcas kontekstā dzird runājam par kalpiem un kalpošanu, lielākai daļai veidojas tādas negatīvas asociācijas. Ir tāda izjūta, it kā baznīca būtu tas pēdējais bastions, kas vēl cenšas saglabāt netaisnīgās, ļaunprātīgās, uzurpējošās attiecību struktūras, kur vienmēr ir kāds, kas iedzīvojas uz citu rēķinu. Neapšaubāmi valodai uz mūsu dzīvi ir ļoti liela ietekme. Jo ar vārdiem mēs ne tikai aprakstām, bet arī veidojam ikdienas realitāti. Tāpēc iespējams, ka šie vārdi kungs, kalps, kalpošana mūsdienās nes sev līdzi pavisam nevajadzīgu, varbūt pat nelāgu nozīmi, kas traucē saprast vienam otru, kas kavē kādas pozitīvas pārmaiņas sabiedrībā. Taču tajā pašā laikā svarīgāk par vārdiem tomēr ir rīcība. Kā jau minēju, ja cilvēki dara viens otram pāri un viens otru ļaunprātīgi izmanto, ir gluži viena alga, kādos vārdos tas tiek saukts. Klaušas, lēņi, kredīti, līzingi ir pilnīgi viena alga. Svarīgākā ir rīcība. Tāpēc mums ir jāsaprot, kas tad īsti vecajā derībā ir kunga kalps. Vai tiešām tas ir cilvēks, kurš pret savu gribu ir nonācis Dieva pakļautībā un kuru Dievs tagad ļaunprātīgi izmanto, uzurpējis par viņu dzīvi, lai iedzīvotos uz viņu rēķinu? Ja tas tā būtu, tad būtu jājautā, bet kas tad Dievam pietrūkst? Kā tad viņam vēl nav, ko viņš grib tagad caur cilvēku vai no cilvēka dabūt? Un uz šo, manuprāt, visskaidrāko atbildi ir devis apustuls Pāvils, kad viņš uzrunāja Atēnu pilsētas iedzīvotājus un viņiem atgādināja, ka Dievs, kas radīs pasauli un visu, kas tajā. Viņš, debes un zemes kungs, nemājo cilvēku celtos tempļos un viņu neapkalpo cilvēku rokas, it kā viņam kā trūktu. Viņš pats dod visiem dzīvību, elpu un visu. Viņā mēs dzīvojam
un kustamies un esam. No malas varbūt izklausās savādi, bet cilvēks, kurš ir iepazinis Dievu, atzīs, ka tieši tad, kad viņš apzinās savu piederību Dievam, tas viņu patiesi dara par brīvu cilvēku. Tieši tad, kad es apzinos savu piederību Dievam, tad es beidzot sajūtos brīvs cilvēks. Laikam jau tieši tādēļ Pāvils nekautrēdamies sevi dēvēja par Kristus un viņa pasludinātā evaņģēlija kalpu, jeb burtiski vergu. Viņš teica, es esmu vergs, Kristus un evaņģēlija vergs. Kur kunga gars, tur brīvība, tā viņš rakstīja korintiešiem. Un galatiešiem viņš atgādināja, ka tieši brīvībai Kristus mūs ir atsobinājis. Tāpēc piederēt Dievam, piederēt Kristum, nozīmē beidzot pa īstam kļūt brīvam cilvēkam. Protams, mūsu brīvība nedrīkst kļūt par piedauzību vājākiem, respektīvi apgrūtināt, darīt pāri tiem, kas nespēcīgāki par mums. Tā nē. Paša Pāvila princips bija, viss ir atļauts, bet ne viss der. Viss ir atļauts, bet ne viss ceļ. Jo tieši tā, pats pie sevis, viņš bija piedzīvojis Dievu. Dievs nevis patvaļīgi dara ar cilvēkiem jebko, jebkādā veidā. Bet Dievs ir klātesošs cilvēku dzīvēs un izpaužas tajās, lai cilvēku celtu, veidotu, iedrošinātu, dzīvot jēgpilnāku, mērtiecīgāku dzīvi, lai palīdzētu cilvēkam atklāt kādu augstāku realitāti, kas caurstrāvo visu eksistenci. Mīlestību. Un par to, tieši par to, manuprāt, arī runā pravieša Jesajas attēlotais kunga kalps. Par šo visu. Šeit runā nevis salausts, važās iekalts, tumšā bedrē iemests vergs. Šeit runā cilvēks, kurš beidzot kaut ko būtisku ir sapratis. Ieraudzījis, piedzīvojis un tādējādi iemantojis pašvērtību, iemantojis beidzot pašapziņas izjūtu. Kunga kalps ir cilvēks, kurš zina, ka beidzot ir ieguvis patiesu brīvību un tādēļ vairs neļaus sevi pazemot un apspiest. Tas ir cilvēks, kurš nebaidās uzlūkot dzīvi tādu, kāda tā ir. Lai mazliet ilustrētu to, ko es domāju, man ienāca prātā nesen dzirdēta un redzēta ziņa no Wall Streetas Amerikā, kas ir pasaules lielākais finanšu centrs. Ņujorkā, Manhetenā, finanšu centrs, kur tiek veikti darījumi un īstenotas finanšu spekulācijas, kas dažkārt ļoti negatīvi ietekmē miljoniem cilvēku visā pasaulē. Tad lūk, pēc vienas kārtējās finanšu krīzes 80. Gadu beigās, tur Manhetenas, finanšu rajonā uz ielas, uz Wall Streetas, tika novietota 5 metrus gara un 3 tonnas smaga bronzā atlieta vērša skulptūra, ko mākslinieks bija iecerējis kā tādu simbolu
Amerikas tautas spēkam un izturībai visdažādāko grūtību laikos. Ar to domu, ka, lai kādas krīzes mums nāktu pāri, mēs esam kā viens tāds vērsis, kas iztur pilnīgi visu. Un tas vērsis ir attēlots tādā straujā kustībā ar pieliektu galvu, gatavs cīnīties un uzdurt uz saviem ragiem ikvienu pretinieku. Laika gaitā šis vērsis gan pārtapa par simbolu kam citam. Paša finanšu tirgus milzīgajam, agresīvajam un neaprēķināmajam spēkam. Tā tā skulptūra kopš 80. Gadu beigām tur stāv šis Wall Street's vērsis. Šogad 8. Martā pretī vērsim tika novietota neliela izmēra skulptūra. Maza meitene, kura kleitiņai un zirgastē sasietiem matiem plīvojot, rokas sānos salikusi, drosmīgi skatās uz šo saniknoto vērsi. Raugās viņam tieši sejā, maza meitene. Nebēgot, neizaicinot, bet izturot. Un viņa tur ir novietota kā simbols visām tām sievietēm, kas cenšas atrast savu vietu tajā korporatīvajā, vīriešu dominētajā finanšu pasaulē. Un ja raugās uz to skulptūriņu, uz to trauslo meiteni, kas novietot stāv pretī tam milzu vērsim, var tikai brīnīties, no kurienes viņā šī drosme, no kurienes viņā šis spēks. Viņa tur stāv tā, it kā labi apzinātos, ka nav viena. It kā viņai stāvētu līdzās kāds, kas ir neiedomājami pārāks par visiem šīs pasaules vēršiem kopā ņemtiem. Un tā viņa tur stāv, drosmīgi skatās šim vērsim sejā. Un savā ziņā tas ir arī kunga kalpa vēstījums Jesajas grāmatā. Kungs Dievs atdarīs manas ausis. Es nedumpoju un nenovēršos. Es esmu sadzirdējis to, ko Dievs vēlas man teikt. Manī vairs nav neziņas un neizpratnes. Līdz ar to nav nepieciešamības dumpoties, ārdīties, novērsties no Dieva. Es esmu sadzirdējis, ieraudzījis, sapratis. Man ir skaidrs viņa nodoms pie manas dzīves. Man nav šaubu, nekādu šaubu par viņa labvēlību. Viņš nav, kā man agrāk likās, manas dzīves apspiedējs, mans pretinieks, apsūdzētājs, tieši otrādi. Viņš vienmēr ir bijis mans attaisnotājs, tas, kurš nostājis man blakus, kad ļaunums visdažādākajās tā izpausmēs mani cenšas nomākt un iznīcināt. Es nestāvu šeit viens. Mans attaisnotājs ir man blakus. Muguru es griežu sitējiem un vaigu bārdas plēsējiem, savu vaigu es neslēpi no kauna un spļāvieniem. Kungs Dievs palīdz man, tādēļ es netieku kaunā, tādēļ mans vaigs kā krams, zinu, ka kaunā nepalikšu. Jā, kāds grib izmēģināt uz mani savu spēku? Es varu pagriezt muguru, ja vajag. Kāds grib plēst manu bārdu un spļaut man sejā, savu vaigu es neslēpju. Es lūkojos grūtībām, briesmām, sāpēm tieši sejā. Savulaik grieķu stoiķi
centās rīkoties līdzīgi. Viņa teica, ja tev kāds uzspļauj, ja tev kāds iespļauj sejā, iedomājies, tās ir jūras putas. Tas nekas nav. Tas neko nenozīmē. Tas nav tā vērts. Stoiskā mierā tu ej cauri dzīvei. Kunga kalps nav stoiķis. Viņš nemēģina mazināt ļaunumu nozīmi un ietekmi. Viņš labi apzinās ļaunuma būtību. Viņš apzinās tā ārdošo spēku un neizliekas, ka tas nav nekas, ka tas neko nenozīmē. Bet viņš ir spējīgs nevairīties no dzīves pārbaudījumiem. Tādēļ, ka zina, ka kopā ar viņu ir kāds, kas ir daudz pārāks par visu šīs pasaules ļaunumu kopā ņemtu. Redzi, Kungs Dievs man palīdz. Kurš gan atzīs mani par vainīgu? Redzi, tos nonēsās visus kā drānas, kodas tos saēdīs. Un to mēs arī labi zinām. Cilvēku spriedumi ir tik īslaicīgi. Ir tik daudz faktoru, kas tos nemitīgi ietekmē un maina. Tā, ka no tiem sākotnējiem vērtējumiem tur pārvairs nepaliek nekas. Līdzīgi savulaik sprieda arī pats apostols Pāvils. Viņš teica, lai ik viens mūs uzlūko kā Kristus kalpotājus un Dieva noslēpumu namturus. Bet no namtura tiek prasīts vienīgi, lai viņš būtu uzticams. Man neko tas nenozīmē, nedz, ka jūs mani tiesājat, nedz cilvēku tiesa, nedz arī es pats sev esmu tiesnesis. Es pats nekādu vainu pie sevis neapzinos, taču tas mani neattaisno. Vienīgi Kungs ir mans tiesnesis. Mēs redzam 100% uzticēšanās Dieva spriedumam. Ne citu spriedumam, pat ne savam spriedumam. Dieva spriedumam. Kāpēc tā? Tādēļ, ka Pāvils bija pārliecinājies, ka Dievam pie cilvēka dzīves ir tikai vislabākie nodomi. Ļaunuma, jeb grēka alga, ir nāve, bet Dieva balva ir mūžīgā dzīvība Kristu Jēzu, mūsu kungā. Jo Dievs grib, lai visi cilvēki tiktu glābti un nāktu pie patiesības atzīšanas. Šī Pāvila pieredze bija tik konkrēta, ka sāka mainīt viņa līdzšinējo izpratni, līdzšinējo izjūtu, attieksmi, rīcību. Un gribot, negribot, viņš pats kļuva par Dieva mīlestības liecinieku, lietojot vēl vienu arhaisku, un droši vien aizspriedumiem pilnu vārdu – liecinieku. Tādēļ arī Jesaja raksta – klausieties, kunga kalpa balss, tie, kas staigāja tumsībā, kam nav gaišuma. Tas, lai uzticas kunga vārdam un paļaujas uz Dievu. Jo redzi, ja tas, kas ar šo cilvēku notiek, ja tas, ko viņš ir pārdzīvojis, ja tas ir pa īstam, tad apkārtējie agri vai vēlu sajutīs, ka ir vērts šajā cilvēkā ieklausīties. Ir vērts viņam uzticēties. Jo uz viņu raugoties, kļūst pavisam skaidrs, viņš vairs nav viens. Viņš raugās pasaulē ar tādu skaidrību, ar tādu drosmi un tādu mīlestību, kādu spēja iedot tikai labvēlīgs un mīlošs Dievs. Tas ir kaut kas,
ko tas cilvēks ir piedzīvojis. Un to viņam neviens vairs nevar atņemt. Bībelē kunga kalps nav īpašs amats. Profesija vai prestižs status. Dieva kalps ir cilvēks ar atbrīvojošas, atpestījošas, iedrošinošas Dieva klātbūtnes pieredzi. Tas var būt ik viens no mums. Jebkurš no mums. Āmen.